Re, viss ēters ir te. Un sāksim ar aktualitāti, kas ir, nu, jāteica, diezgan tuvās ārzemēs, jo nekas mūsdienās vairs nav tik tālu, lai par to nerunātu, un sevišķi, ja tas notiek Afganistānā, tad jā, tas ir ietekmējis ne tikai tuvu austrumu, bet visus reģionus arī globāli. Talibi par jaunās Afganistānas pagaidu valdības vadītāju ir iecēluši Talibu veterānu Mullu Mohammadu Hasanu Ahundu. Un, kā norāda starptautiskie ziņavoti, viņš bijis tūstāvošu personu Taliban līdzdibinātājam Mullam Omaram. Par kādu kursu tas liecina un cik daudz iespējams palīdzēt Afganistānā dzīvojošajiem, kuri nepaguva valsti pamest līdz starptautisko spēku evakuācijai, to pārunāsim ar ārzemju ziņu redaktoru Tomu Pastoru. Labrīt, Tom! Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi! Jaunās valdības izveide. It kā gaidīts, bet iespējams tik un tā ar pārsteigumiem paziņojums. Ir cilvēki, ko meklē FIB, ir cilvēki, pret ko ir ANO sankcijas. Un, nu, tāds diezgan spilgta buķeta, jāteic, arī veidojas. Bet ko mēs varam secināt un ko varam apkopot par šiem paziņojumiem par Talibu jauno ministru kabinetu? Jā. Nu, ir skaidrs, ka tās buķetes pamatā ir Talibana, tādi, var teikt, veterāni, stingrās līnijas piekritēji, tās noteikti nav. Tās labākās ziņas ar rietumu partneriem. Iepriekš mēs dzirdējām no Talibana apgalvojums, ka tā būs tāda iekļaujošāka valdība, kurā tiks pārstāvēt visu Afganistānu. Tā nu gluži nav. Ir izveidots islāmiskais emirāts, kura pats galvenā persona tomēr joprojām ir augstākais garīgais līderis Hibatullah Akundzada. Tas, nu, varētu salīdzināt varbūt ar Irānu, lai gan tieši šī Talibi ir sunīti. Tātad pati galvenā teikšana tomēr ir no reliģiskās puses, tātad šariāta likumi. Būs galvenie, kas attiecās uz Mullu Hasanu Akundu, it kā premjerministrs, politiskais pārstāvs, arī gluži ne tas, ko sākumā domāja, kas varētu vadīt šo te politisko pusi, un arī neviens no tiem cilvēkiem, kas Dohā sēdās pie sarunu galda, kad sabiedrotie runāja ar Talibiem par šo spēku izvešanu, arī, kā jau minēja, dažādos sarakstos. Par sarakstiem runājot, interesantākais ir Sirajuddīns Hakani, proti jaunais iekšlietu ministrs, terorists numur viens dažos sarakstos. Hakani tīkls ir tāda, zinām, teroristiska organizācija, ko ASV arī par tādu ir atzinusi. Taliban kā kustība nav atzīta par teroristisku, bet tieši Hakani tīkls ir. Tas nostāda ASV tiešām ļoti neērtā situācijā, jo Hakani pats ir vainots arī uzbrukumos ASV spēkiem. Tā kā diezgan saudabīga situācija, ar kur tagad būs jārēķinās visai starptautiskajai sabiedrībai. Un tajā pašā laikā mēs zinām, ka ASV vēl turpina vest sarunas par turpmāku cilvēku evakuāciju no Afganistānas. Nu, kādi tur ir tie iespējamie risinājumi? Jo it kā, nu, ir jau pateikts, ka viss ir ciet, nepaspējāt paši vainīgi. Jā, nu, šī iemesla dēļ uz Dohu devās ASV valsts sekretārs, arī aizsardzības ministrs, lai tomēr vēl runātu un it kā arī tur saklausīja tieši no paša Talibana, ka šāda iespēja varbūt vēl tiks tomēr dota, bet, nu, šie ir atkal Talibana solījumi, ko mēs jau pakāpeniski redzam, ka varbūt līdz galam netiek ievērot. Nu, ir skaidrs, ka ir joprojām cilvēki, kurus gan ASV, gan citi sabiedrotie gribētu, kuriem gribētu palīdzēt tikt no Afganistānas prom. Pašlaik ir atjaunot iekšzemes reisi. Mēs redzējām arī, kā humānās palīdzības kravas no Kataras ierodās Kabulas lidostā. Tā kā cerības tur ir, bet, nu, faktiski viss tagad ir Talibu rokās. Un vēl viens jautājums ir tepat Latvijas pierobežā Zapad igadējās militārās mācības, ko organizē Krievija un Baltkrievija. Kas pašlaik par tām ir zināms? Kādas tās izpausmes, ar ko arī rēķināmies? Nu, tie līdzinējie signāli, ko mēs esam dzirdējuši, ka tās ir, nu, kārtējās mācības un faktiski ļoti līdzīgas tām, kas bija 17. Gadā. Varbūt atceramies, tad bija tāds satraukums, ka tie scenāriji tā kā virzīti uz Baltijas valstīm vairāk. Šoreiz varbūt izskan, ka ir pat plašāki mērķi, proti pretinieks tiek saskatīts plašākā reģionā, nu, NATO kā galvenā apdraudošā aliansa, kā to uzskata Krievija. Tas, kas ir mainījies šajā laikā, ir varbūt Baltkrievijas tieši situācija, ko mēs ļoti sekojam
sekojam līdzi, kas ir ciešākā Krievijas militārā sabiedrotā, tieši Aleksandra Lukašenko režīms. Tāpēc daudz tiek runāts par hibrīdu draudiem, kā jau mēs pieredzējām arī šī te bēgļu plūsmas izmantošanu, vai šādi scenāriji netiks iespēlēti. Bet tāpēc šovakar Pasaules panorāmā būs plašāk par Zapadu. Kolēģis Gins Amoliņš atgriezies no Lenarta Meri konferences. Viņam būs ļoti daudz ekspertu viedokļu par šo tēmu, tā kā šovakar noteikti skatieties Pasaules panorāmā par plašāk. Tā arī darīsim. Paldies, ka šodien atnāci. Es domāju, tev arī līdz Pasaules panorāmai vēl ir darbiņi darām. Tā kā laidīsim tevi turpināt darba dienu un sakam paldies. Paldies.